Astoņas dažādu paudžu sievietes šobrīd Sabeles mākslas, kultūras un tūrisma centrā rada un lāpa zeķes. Izstādes vidū autoru veidotais koncepts ir par pasaules lāpīšanu, rūpēm, saglabāšanu un tālāk nodošanu, jeb ideju, ja vēlies salāpīt pasauli, sāc lāpīt zeķes. Katrs pats ar sevi tikai var sākt. Es tieši tam ticu. Tā bezgalība savādāk neradīsies. Un mēs varam stāvēt pretī patērēšanas vilnim, kas mūs spiež katrā jaunā sezonā nomainīt garderobi, pirkt aizvien vairāk lietu, jaunāks un vēl modernāks. Šo lietu labojot un ilgi valkājot, tā kļūst vēl vairāk mūsējā. Un ja šī izstāde kā koncepts tika radīta starptautiski atzītai dizaina mesei Milānā un tur saņēma milzu atzinību, tad man likās, gribas vēl kādam arī Latvijā par to likt manīt, un es tā teikt pacēlu roku un pieteicos, kad varētu atvest uz savu. Izstāde sadalīta divās daļās, tās vidū ir milzu instalācija, kas sastāv no aptuveni 600 vai 700 zeķu, ko kopā ar stāstiem ziedojuši cilvēki no dažādām Latvijas vietām. Zilā krāsa simbolizē okeānu un pasaules karti. Šī zeķe kļuva par simbolu cilvēka dzīvei, darbiem, pieredzei, mūža laikā iegūtajām prasmēm. Tā kļuva par tādu kā universālu valodu, ar kuru var sarunāties ar dažādu tautu cilvēkiem. To mēs uzzinājām Milānā. Izstādē apskatāms arī zeķes dzīves cikls no valnīša līdz pungalam, kura adīšana, salīdzinot ar papēdi, jau esot tīrais nieks. Visas zeķes ir amatnieču radītas etnografiskās kopijas 18. Gadsimta darbiem. Tas mūsu izaicinājums bija patiešām dot iespēju Mākslas akadēmijas studentiem strādāt kopā ar reāliem amatniekiem un mainīties ar prasmēm. Tāpat studenti savā veidā deva informāciju un tehnoloģiju, tādu stāstus par jaunajiem materiāliem un amatnieki atkal dalījās ar to, ko viņi māk. Savukārt otrā talpas pusē zeķes dilst un sākas lāpīšanas process. Pēdējā zeķe ir tīrā zeltā, jo to pa mazam gabaliņam lāpījuši visi projekta dalībnieki. Par zeķes oriģinālu liecina vien neliela daļa valnīša. Tas nav tā, ka lāpī tikai ar nemanāmiem diedziņiem, lai nevar redzēt, ka varbūt esi nabadzīgs, bet tā tas nav. Tas lāpījums kļūst par dizaina konceptu savā ziņā. Es lepojos ar to, jā, tā ir mana pieredze, tās ir manas zināšanas, tās ir manas iegūtās prasmes, un te viņas ir. Izstādi Sabelē varēs apskatīt līdz 22. aprīlim. Savukārt 1. aprīlī, kad visā Latvijā notiks akcijas attiec savu meistaru, starp izstādes darbiem amatnieces radīs un lāpīs savus mākslas darbus. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.